Kopmuižā atkal svētki. Kopmuižas pils partera atklāšana. Šodien savu sapņu piepildījumu ir piepildījis arī mūsu novaddomas priekšsēdētājs Jānis Almanis. Paldies, labdien, klausāmies, labdien, mūsu viesi. Ļoti patīkam, ka šodien pēc labi padarīt darba, pēc nedaudz lietājums dienas ir uzspīries atkal saulīt. Mēs varam apstīties pareizo laiku jau saules pulksteni un salīdzināt to satelītu pulksteni, kas mums ir augšā skolā. Pāri kalnām, pāri purva slīkšņām, pāri kalnām, pāri purva slīkšņām, pāri vīksnē, pāri vīksnē, pāri vīksnē. Simtiem, simtiem krāsās laistās, simtiem, simtiem, simtiem krāsās laistās, jauko pārā, pārā vīksnē laistās, laistās. Simtiem, simtiem, simtiem krāsās laistās, simtiem, simtiem, simtiem krāsās laistās, simtiem krāsās laistās mūsu pārā mūsu viesus Štīrijas mednieku koris Austrija Grāca mākslinieckā vadītāja Margita Vais. Gribēju piedalīties šai koncertā, tāpēc, ka šis koris ir no Grācas, un man ir mīļas un jauks atmiņas no Grācas, un mums ir arī kopēji draugi, jo es pazīstu vienu ģimeni no Grācas, kas savukārt pazīst šeit daudz kori dziedātājs, un jūs dzirdēsiet Franz Ap dziesmu Baldanacht, meža, nakts mežā, meža nakts. Mēs neesam vēl samēģinājuši šo dziesmu nekad. Vienkārši dziedam. Morgens, wenn die Hähne kräht, wenn auch der Wachtelruf erscheint, Snail PC.
kur es pazaudēju. Lēdzodēt sevi, sevi pašu. Neatšķipājas, kuša kura dzīvi dzīvoja. Neatšķipājas, kuša kura mīlu pastāva. Neatšķipājas, kuša kura dzīvi dzīvoja. Neatšķipājas, kuša kura mīlu pastāva. Neatšķipājas, neatšķipājas, kuša kura dzīvi dzīvoja. Neatšķipājas, kuša kura dzīvi dzīvoja. Neatšķipājas, kuša kura mīlu pastāva. Neatšķipājas, kuša kura dzīvi dzīvoja.